Ar 39 dažādu pauģu Latvijas tekstilmākslinieku darbiem Cesvaines pilī Nila Īles etnoperkusionistu grupas pavadījumā atklāta saspēle. Saspēle mūzikā, saspēle vienam ar otru un saspēle ar skatītāju. Saspēle Latvijas tekstilmākslā 20 gadu garumā, jo tieši šomēnes tekstilmākslas asociācija atzīmēja savu 20. Pastāvēšanas gada dienu. Izstādes organizatori uzsver, ka izstāde unikāla tieši ar savu daudzveidību, ar dažādu stilu un tehnikas sajaukumu. Šī gada izstāde, man liekas, ir kaut kas tik pārbagāts ar niansēm, ar savu kolorītu. Katrā telpā ieejot ir jauns pārsteigums, jo nu patiešām 39 mākslinieki, 39 dažādi rokraksti. Tas ir kaut kas vienreizējs. Izstādes kuratore tekstilmāksniece Inese Jakobi, veidojot šo izstādi kārtējo reizi, pārliecinājusies par pilstelpu piemērotību tekstilmākslai. Lai darbus ieraudzītu to neatkārtojamā daudzveidībā, mākslinieci aicina tos aplūkot dažādās diennakts stundās. Te ir pilnīgi savādākie apstākļi, tādi kādi nav normālā izstāžu zālē, ja, kur ir balts sienas, vai arī tik smalki, kā arsenālā ir iekārtots, ka katram darbam ir cita toņa fons. Mārtiņš Hemrāts iekārtoja fantastiski, ja. Bet šeit ir atkal pavisam cita atmosfēra, ir tas cits kultūras slānis. Es nemāku izskaidrot, bet manuprāt, te tādas, man tagad gribas teikt, tad eksistenciāls pārdoms rodās, man tā liekas. Par Latvijas tekstilmākslas ciltsmāti dēvētā Aija Baumane svētku brīdī dalās gandarījumā par veikumu aizvadītajos asociācijas pastāvēšanas gados, bet tāpat laikā nākas secināt, ka trūkstot atbalsta valsts kultūra politikā, tekstilmāksla Latvijā alaši balstījusies uz mākslinieku pašu finansiālo varēšanu un iespējām. Mēs vienkārši esam tik radoši, ka mēs nevaram nestrādāt. Ja, nu nevar nestrādāt. Mākslinieks, ja viņam Dievs ir ietevs to dzirksti, viņam kaut kā ir, tā ir jārealizējās, bet šis atbalsts nav. Taču vienlaikus tekstilmāksla šobrīd svin savu uzvaras gājienu. Ar grandiozām izstādēm Milānā un citviet Eiropā, starptautiskām izstādēm Rīgā, Arsenālā, mākslinieki apliecina tekstilmākslas aizvien pieaugušo popularitāti. Diemžēl Aija Baumane atzīst, ka Latvijas tekstilmāksliniekiem trūkst izstāžu rīkošanas iespēju tepat Latvijā. Centrā Rīgā ir tā, ka tagad mums ir tā starptautiskā izstāde, bet tur mēs tiekam ik pa 5 gadiem iekšā. Ja? Lietišķā muzejā mēs tagad neesam bijuši arī kaut kāds 5 dekoratīvā un dizaina muzejā. Nav iedevuši tā kāds 5 gadus, vai tā ir normāla situācija? Ir foto, ir ārzem izstādes, bet normāla situācija tā nav, ka mūsu pašu māksliniekiem nedod šīs telpas, dod visādiem ārzemniekiem, vai tad mēs neeksistējam. Tikmēr līdz pat oktobra beigām ik viens mākslas baudītājs aicināts pārliecināties, cik lieliska saspēle vērojama Cesvaines pils otrā stāva telpās. Vidē, kāda iespējama tikai Cesvaines pilī.